Eduards Helmuts Šmits ir Rīgas Tehniskās universitātes students, kurš sācis pētīt sēņu micēliju. Izrādās, ka šo vielu ir iespējams izmantot apavu un iepakojumu materiālu ražošanā, kas nākotnē aizstātu putuplastu. Vairākas starptautiskas zināmas kompānijas jau ir uzsākušas procesu, lai pārietu uz micēlija iepakojumu. Un kolēģis Uldis Birziņš zinās pastāstīt vairāk. Pirmās asociācijas par sēnēm parasti ir mežs, groziņš, lasīšana un pēc tam garšīgas sēņmērķis pagatavošana mājās. Rīgas Tehniskās universitātes materiāla tehnoloģija un dizaina students Eduards Helmuts Šmits sācis pētīt sēņu pielietošanu dažādu produktu ražošanā. Eduards ir viens no tiem studentiem, kas ir bijis uzticīgs gan mācību procesā, gan arī ārpus tā. Jo nekad nav bijuši problēmas, lai pajautājot viņam kaut ko izdarīt ārpus, viņš palīdzētu. Aizraušanās ar sēnēm principā arī sākās trešajā kursā, kad viņš kādā YouTube video vai Google bija izlasījis, kad no šiem materiāliem var, no sēņu materiālu var izaudzēt jaunu, izveidot jaunu šo materiālu, un tā bija viņa ideja arī iekļaut bakalaura darbā. Tad zelta īradnes īstenībā. Viņš pareizā vietā laikā gan skatās gan pētniecības sadaļā, gan ar dizainu, gan mākslinieciskajā, gan tehnoloģiskajā. Un pēc būtības, jā, ļoti daudz sološi. Viņam tikai tas pats sākums. Un, jā, es domāju, mēs par viņu vēl dzirdēsim. Visticamāk, nākamajos gados par Eduardu dzirdēsim saistībā ar jaunu produktu ražošanu no sēņu micēlija jeb sēņotnes. Laboratorijā ir micēlijs tiek audzēts atsevišķi un tad tiek pievienots kaut kāds substrāts, ar kuru viņš izaug, un pēc tam to visu ievieto matricā vai kādā formiņā, ko tev laik pieņemsim iepakojumu, un tur viņš saaug kopā, un tad no tā viņš tiek izņemts ārā un ielikts krāsnī izžāvēts. Un tad viņš arī, micēlijs arī darbojas kā līme vai saistviela. Micēlija audzēšana, lai no tā iegūtu dažādus produktus, šobrīd uzņem arvien lielākus apgriezienus ASV. Vispopulārākais ir tieši ādas izstrādājumi, ko es esmu redzējis, ka dažādas ādas tiek audzētas, jo viņas var izaudzēt kādā izmērā tev vajag, un arī viņas aug daudz ātrāk nekā lielopi aug dzīvnieki. Siksnās apģērbos es esmu redzējis arī, kā kurpēs sāk izmantot. Izmanto arī kā putuplastu aizstājai iepakojumos, jo jā, viņš nonāk kā dabā sadalās daudz ātrāk. Audzēšanas process noslēguma fāzē tiek apturēts micēli izkaltējot. Tas nozīmē, ka ne siksna, ne jaunā jaciņa, ne iepakojums, ne kurpes, nonākot pie patērētāji, vairs neturpinās saukt un attīstīties. Šāda veida jaunais materiāls ir aktuāls temats pasaulē, jo tas ir biodegradējums un nerada apkārtējās vides piesārņojumu. Eduards uzskata, ka ar laiku neizbēgam tas nonāks arī līdz Latvijai. Tas ir jauns materiāls, dārgs izmaksas, un tad jau vairāk tas tiks pētīts un attīstīsies, un tad lētāk sanāks. Un tagad jau arī Latvijā mēs redzēsim, jo gan IKEA, gan Dell kompānija ieguldīja naudu un cenšas pāriet uz šo micēli iepakojumu. Šobrīd putuplasta aizstāšanai tiek izmantotas austeras sēnes, savukārt ādas audzēšana balstās uz piepēm. Pētniecība dažādu produktu ražošanā no micēlija šobrīd ir pašā sākumā. Ar laiku noteikti tiks atklātas jaunas sēņu sugas, ko varēs izmantot ražošanas procesā. Arī Eduards plāno savus pētījumus turpināt. Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.